Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris gatavojas piektdienas koncertam Lielajā ģildē, kas notiks 13. Starptautiskā saksofonu mūzikas festivāla saksofonija laikā. Pirmo reizi jaunajā Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra diriģenta amatā uz skatuves kāps Jānis Stafeckis. Es orķestri drīzāk uztver kā ideālu sabiedrības modeli. Tajā ir gan jauni, ambiciozi cilvēki, gan pieredzējuši un ļoti līdzsvaroti, gan ļoti emocionāli, gan, es teiktu, šis vispār orķestra iekšējais psiholoģiskais modelis nepārtraukti mainās, un tāpēc te rutīnai vietas nav, un tā dzīve šeit ir vienmēr ļoti interesanta. Koncertu LNSO un saksofonija diriģents soli enerģētiski ļoti uzlādāt. To ievadīs komponistu Uģa Prauliņa uvertīras pasaules pirmatskaņojums ar orķestri un Rīgas saksofonu kvartetu. Šis skaņdarbs pauš sevī un nes sevī tādu, nu es teiktu, 20. Gadsimta ritmiskās mūzikas informāciju, jo tā var izteikties. Tur ir gan funks atrodams, gan R&B, ne bez daudzīšanās un bez kaut vai Led Zeppelin klātbūtnes. Vēl pirmajā daļā mēs spēlēsim saksofonu koncertu, ko ir sarakstījis neviens cits kā Johns Adams, nu jau par 20. Gadsimtu klasiku to var saukt, un viņš ir sarakstījis lielisku darbu saksofonam, un es teiktu, iespējams vienu no tehniski visgrūtākajiem, kāds ir saksofonam rakstīts iespējams klasiskās mūzikas partitūrā. Amerikāņu komponista Džona Adamsa saksofonu koncertā solo partiju atskaņos viens no vadošajiem Latvijas saksofonistiem Arvīds Kazlausks. Saksofonija vienmēr ir bijusi tāda vieta, kuru mēs saksofonisti vienmēr ļoti gaidām, gan tāpēc, ka tas nozīmē konkursu audzekņiem, gan tāpēc, ka tas nozīmē daudzus ļoti, ļoti interesantus koncertus, kurā varbūt palēmējas arī pašam piedalīties. Piektdienas koncerta otrajā daļā orķestra skanējumus spilgti varēs atklāties Modesta Musorgska simfoniskās svītas izstādes gleznas atskaņojumā. Tas iekļauts arī Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Francijas koncertūras programmā. Ceļojumā orķestris dosies nākamnedēļ diriģenta Andra Pogas vadībā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.